Re, viss ēters ir te! Šajā nedēļā, kad augstākā tiesa atcēla notiesājošo spriedumu digitālās televīzijas lietā, šajā lietā apsūdzētais Jurģis Liepnieks kā liecinieks piedalījās kādā citā skandalozā tiesas procesā – Latvenergo lietā. Savulaik ar politiku cieši saistītais sabiedrisko attiecību speciālists Liepnieks tiesā atklāja, ka regulāri sadarbojies ar apsūdzēto un vienā epizodē jau notiesāto konsultantu Andreju Livanoviču. Liepnieku vārds figurēja arī knab iepriekš izbeigtajā lietas sadaļā par Rīgas TEC 1 rekonstrukciju. Vairāk Ivo Leitāns sižetā. Tā dēvēto Latvenergo pamatprocesu par iespējamo kukuļošanu TEC 2 rekonstrukcijas iepirkumos pirmās instances tiesa skata jau trešo gadu. Latvenergo bijušajam prezidentam Kārlim Miķelsonam un kādreizējam elektrostaciju rekonstrukciju projektu grupas direktoram Ērikam Priedniekam līdzās uz apsūdzēto soli jau gadu nesēž bijušais viceprezidents Aigars Meļko. Viņš lietā piedalās attālināti no cietuma, kur izcieš sodu par kukuļņemšanu saistībā ar Pļaviņu Hesi epizodi. Kopā ar Meļko šajā sadaļā jau notiesāts ir arī kukuļdevējs – konsultants Andrejs Livanovičs. Latvenergo pamatlietā Livanovičs apsūdzēs par kukuļdošanu un naudas atmazgāšanu organizētā grupā. Par sadarbību ar šo biznesa konsultantu šonadēļ tiesā tika izstāvjāts sabiedrisko attiecību speciālists, kādreizējais premjera biroja vadītājs Jurģis Liepnieks. Ar Livanovičs kungu mēs esam sadarbojušies daudzu to gadu garumā, pie tam visādos veidos, gan tādos, ka es esmu konsultējis viņa klientu, pārstāvētos uzņēmumus, gan arī pat otrādāk, ka man ir bijuši, es atceros, tur vēja kaut kādiem ģeneratoriem vai kaut kas tur, kaut kādi klienti, kur es esmu lūdzu Livanovičs kungu padlīdzību, respektīvi mums ir bijusi sadarbība, jā, bet tā, pa gadiem es tagad neizstāstīšu. Liepnieka sadarbība ar Livanoviču tika fiksēta arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā pirms 4 gadiem izbeigtajā Latvenergo lietas sadaļā, par kuru līdz šim publiski nebija zināms. Tajā tika vētīti vēl senāki notikumi nekā tiesā nonākušajās lietās. Par periodu no 2002. Gada sākuma līdz 2005. Gada beigām. Par iespējamo kukuļošanu saistībā Rīgas TEC 1 un TEC 2 rekonstrukcijas pirmās kārtas iepirkuma konkursiem aizdomās tika turēti Miķelsons, Livanovičs un toreizējais starptautiskā enerģētikas koncerna Alstom Holding viceprezidents Svens Karlins. 2003. Gadā, kad notika TEC 1 rekonstrukcijas konkursa pretendentu vērtēšana, Livanovičs bija Alstom Holding pārstāvis Baltijas valstīs. Anonimizētajā lēmumā par lietas izbeigšanu aprakstīts, kā atsacīm redzot Alstom apmaksāts konsultāciju līgums, kurš noslēgts ar kādas personas L uzņēmumu. Lēmumā minēts, ka 2004. Gada beigās persona L kļuva par ministru prezidenta biroja vadītāju un tika atbrīvots no uzņēmuma valdes locekļu un rīkotāju direktora amata, ko pārņēma viņa sieva. De facto pārliecinājās, ka šajā gadījumā runīja par Liepnieku uzņēmumu SIA Lieta N. No knaba lēmuma izriet, ka 2003. Gada 3. Septembrī, atsaucoties uz līgumu par konsultāciju sniegšanu, Liepnieks kā Lieta N rīkotāja direktors parakstīja pirmo rēķinu Alstom par 205 tūkstošiem eiro. Pēc tam, kad šī summa nonāca Lieta N kontā, daļa no tās, 100 tūkstoši eiro, tika pārskaitīta Livanoviču uzņēmumā. Izmeklēšanas laikā knaba atrada pakalpojuma līguma projektu, kurā Liepnieka firma bija klients, Livanovičs uzņēmums pakalpojuma sniedzējs, bet līguma priekšmets – konsultēšana par rūpnīcisko iekārtu tirgus attīstības dinamiku. Tad jūs neatceraties, ka konsultāciju līgumus ap to laiku, vai jūs būtu sniedzis saistībā, teiksim, ar Latvenergo TEC iepirkumiem vai sabiedrisko attiecību vai kaut kāda veida šādas lietas? Tie līgumi, kas man tika uzrādīti, neparakstīti, kaut kādi nesamprotami līgumi ar nepazīstamajiem uzņēmiem, es par to neko nevaru komentēt. Bet tie, kur bija parakstīti? Es nezinu nekā tādu. Intervijas laikā de facto vēl nebija zināms par Liepnieka saistību ar Alstom, kuru Šveices prokuratūra vēlāk sodīja par kukuļošanu vairākās valstīs arī Latvijā. Vēlāk Liepnieks rakstiski skaidroja, ka toliek sabiedrisko attiecību aģentūrai 250 tūkstoši eiro gadā no viena klienta bijusi normāla summa. Nebija nekādu starpnieku, man ir klients, es nodrošinu un piesaistu visu, kas nepieciešams. To, ka bijis vien buferis starp Livanoviču un Alstom, noraida Liepnieks. Laikā, kad kļuva par premjera Aigara Kalvīša biroja vadītāju, viņš no SIA Lieta N aizgāja. Turklāt tobrīd līgumi jau pilnībā bija pārņēmis pats Livanovičs. Acīm redzot, nebija PR vairs tik svarīgs, neatceros tos apstākļus vairs, apgalvo Liepnieks. Tiesas zālē Liepnieks gan tika pretināts jau par notikumiem ar TEC 2 otro kārtu 2010. Gadā.
Piemēram, par Arizonas kompānijai Faust Alpha Management Limited Igaunijas banka atvērtu kontu, kura lietotāja tiesības bija piešķirtas liepniekam. Tā, jā, nu, viss tās pēc manas, jā. Kaut kādu vecu. Un attiecībā par šo personu Olgu Ignatjevu, vai jūs varat izskaidrot, kā pie viņas varēja nokļūt jūsu pasu kaut kā? Bet viņa ir kas? Viņa ir bankas darbinieks, jā? Vai jūs vispār atceraties šādu personu, tos apstākļus, kā pie kādas personas varēja nokļūt jūsu pasu kopiju? Nē, es neatceros šos apstākļus. No lietā esošajiem pierādījumiem noprotams, ka Arizonu kompānijas Faust Alpha Management Limited un Media Focus Limited, saistību ar kurām liepnieks tiesā noliedza, bija iecerētas kā Livanovičam piederošā Kipras uzņēmuma Limarine konsultanti. Par to liecina neprakstīti līgumu projekti. Plāns gan neīstenojās. Iespējams tāpēc, ka tika aizturēti Miķelsons, Meļko un Livanovičs. Divi uzņēmumi, ar kuriem tā senāk 10. Gadā bija sagatavošie Limarine bija noslēdz konsultāciju līgums, un abos bija vienāda summa, ka šie abi offshore uzņēmumi Limarine būtu konsultējuši par miljonu. Savukārt arī tie rēķini, kas bija izrakstīti, arī bija identiski. Abi divi, es tad neatceros, 77 339 un 33 eiro centi. Es tagad pēc atmiņas, jo arī abi bija pilnīgi identiski summa, lai gan konsultācijas nedzēja, kāpēc papīriem ir viena, nu, dažāda. Tā, bet tā ir tā noziedzīgā sigūs līdzekļu specifika. Vismaz šajā procesā es to novēroju. Prokurori apstiprina, ka izmeklēšanā knap pētīja arī virzienu par Latvenergo kukuļu daļas nonākšanu pie politiķiem, taču apstiprinājumu tam iegūt neizdevās. Arī liepnieks de facto apgalvo, ka neko par maksājumiem politiķiem nezinot. Nu, cik es saprotu, lietā nav nekādas informācijas, ka būtu kāda politiķa saista. Kamēr tiesā vērtē Latvenergo iepirkumu pagātni, būtisks pavērsiens šodien notiks saistībā ar uzņēmumu nākotni. Pēc Latvenergo padomas veiktās pārbaudes no amata atkāpās koncerna prezidents Āris Žīgurs, par kura sarunām Taureņu pirtī ar skandalozo uzņēmēju Māru Martinsonu pirms mēneša vēstījām. Tagad Latvenergo, kas konkursā meklēs jaunus valdes locekļus, sola uzlabot iekšējos korporatīvos un iepirkumu procesus.